Sergejs ir viens no tautas sporta seriālu pirmā sižeta varoņiem. Viņa šī gada lielā apņemšanās bija iemācīties slēpot slidzolī. Tāpēc esam Cēsīs un talkā ņemam ežu slēpošanas ekspertu Jēkabu Nākumu. Šajā stāstā par to, kādas slēpes izvēlēties un kā tās sagatavot slēpošanai. No, sveiki, sveiki. Jā. Kurš tev ir īstais gals? Čitā būs. Alšā, aha. Pieteikam ciet priekš klasikas, jābīt varbūt bišķiņ mīksta priekš slicoja slēpes. Uh-huh. Garums arī ir paņemts pats vidējais, jā. Tu vari gan slicolī, gan klasikā slēpot. Uh-huh. Nu, es pamēģinu dabūt padusēs, var dabūt? Nu jā, nu tev ir, jāsaka tā, bišķiņ pa garu priekš klasikas un nu, krietni pa īsu. Priekš slicoju slēpošanas. Okay. Kas ir ļoti labi, nu, es jau nosaku tos, ka viņas ir alumīnija, tas rāda, ka cilvēks ir plānojis, ir iesācējis, jā, viņa stingrāk tā nūja, ja būtu, piemēram, kaut kāda sintētiska materiāla vieglāka, viņam to nūju arī būs vieglāk salauzt. Parasti jā. Vien no klasiskiem veidiem, kur nūja ietiek starp kājām, jā, un ar ceļgalu virsū, jā, tas ir klasiskais. Nu, šī nūja ir izturīga, var redzēt, ka iesācējam. Slēp ar iesācējam, kurš vēl nav izdomājis. Jā. Klasika vai slicoliet? Cik tu šogad jau esi reizes slēpojis? 10 ir reizes vismaz. Noteikti. Jā. Tā jau baigi labi. Nav ar maniem tik traki arī. Sanāk, man liekas, nu, nokritis esmu pāris reizes esmu gan, jā. Zemestrīts uztaisīja. Jā. Un teiksim, tādam, nu, ja es mēģinu slēpot kaut kādas pozotu, divas stundas, cik nu man atļauja fiziskā sagatavotība, jā, pa to trasi, pieņemsim, nu, sanāk reizes, nu, 4-5 nedēļa attiecīgi katru darba dienu mēģināt tikt uz turienu, cik bieži viņš ir jāsmēģina un jātaisa. Nu, tavā variantā ieteikt katru trešo treniņu. Jā. Jā, tad ja pusotras stundas laikā tā slēpe savu parafīnu ir izstrādājusi. Ja labi, pieņemsim to, ka otrā dienā, okay, slinkums ir, ja. Tu vari nesmērēt to slēpi pa ineksim, bet jau uz trešo treniņu jau tev vajadzētu būt uzlikt parafīnu virsū. Mhm. Arī kaut vai tā iemesla pēc, ka mainās laika apstākļi. Es ticamākais, ka viņi diezgan Latvijā nav konstanti laika apstākļi. Vienu dienu viena temperatūra, otru dienu otru, un tad attiecīgi parafīnu vajadzētu virsū likt. Slāpies un protams, tas ir saudzīgāk slēpēju un ilgāk mūžu padara. Mm. Tikko parādīsies interese par kaut kādiem tautas slēpojumiem, tad tur sāks interesēties jau, kā dabūt slīdamību labāk. Jā. Jo parasti tautas slēpojumā, ja tu uzkāpa slēpē, dieniņās kāds sports ieslēdzās. Tu šitas, to čali, kas tev 2 metri priekšā, tu taču viņu nokost gribēs. Ja? Tad apdzīt visādiem veidiem. Un tas, kas tev elpo aiz muguras, tu viņu no viņa aizmug gribēs. Jā. Ja? Šita, tā, ka tur tautas slēpojumos cilvēkos mierīgos iespējams, ka tu esi mierīgs pamostās zvērs. Un kas ir zvēri, kas ar tiem notiek, tad... Tas ar īstajiem zvēriem, tie visu laiku urķējās internetā, meklē kaut ko jaunu. Ja? Tie vai pasaules malas gatavi apceļot. Lai tikai dabūtu labāku inventāru gabalu vai smēru gabalu. Ja nu galīgi nav laika un esi sliņķis, šito visu, kas ir te uzlikts, to mēs aizmirstam. Atbraucat uz Ozoras parku un steidzam vajag, piemēram, tu no darba skrien uz Ozoras parkā mašīna noliec, izsit kā pārā. Fiks skaties, ok, draņķīgs sniegs, slēpi netīra, balta, virsma. Piedodiet, es to slēpi vēl neesmu noņems vien. Ja, tad rekur ir šāds te universāls līdzeklis ar švammīti. Paņem virsū, uzspied. Rekur šķidrais parafīns, ja, viņš tev uzlabos slīdamību kādam laikam. Ja, nav tas labākais variants, kas ir, piemēram, parafīns. Ja, Bet ātrs, universāls, viņš ir universālais skaitās, šķidrais parafīns, viss. Un nekādas liekas citas darbības, nekas nav jāpulē, visai slēpē pārklāj šādu šķidro parafīnu.